Labvakar, pulksten 9:00 laiks Latvijas ziņām, studijā Oskars Brasliņš un vispirms par svarīgāko šodienas ziņās. Vidzemes slimnīcā mediķi uz izdegšanas robežas. Mēs jau pusotru mēnesi šos pozitīvos pacientus hospitalizējam un ārstējam slimnīcā, un jāsaka, mēs gribētu neliels brīdiens, lai mēs paspējam šos pacientus arī izārstēt. Bauskā būs pieejama tikai vienas bankas filiāle. Seniori izmisuši, kā turpmāk norēķināties. Tas ir nenormāli, ko mums ar mums cilvēkiem dara. Tas ir tiešām nenormāli. Mums bija nelaimes gadījums un vajadzēja šo to uzzināt, un nav nekur iespējams. Ar ierobežojumiem jārēķinās arī koriem, cik reāli muzicēt kopā 3 metru atstatumā. Es uzlieku roku uz krūtīm, jo uz sirds, jo es zinu, es pati strādāju, nestāvu rindā, lai dziedātu korī. Latvijai jānodrošina pienācīgs finansējums veselības aprūpei. Šādu viedokli pauž ārvalstu investoru padomē Latvijā. Pateicoties mediķu un pārējā veselības aprūpes nozares personāla neatņemamajam darbam, kā arī valdības laicīgi pieņemtajiem lēmumiem, valsts līdz šim ir spējusi samērā veiksmīgi tikt galā ar slimības COVID-19 izplatību Latvijā. Tā ir labā ziņa, taču negatīvā ir tā, ka pēc ārvalstu investoru norādītā, valstī pārāk daudzus gadus risinās diskusijas par veselības aprūpes sistēmas finansēšanu. 2 mēneši totālas spriedzes, pārgurums, bailes par sevi un ģimeni un beigās arī iespējams kļūdas. Tāda ir Vidzemes slimnīcas šīs dienas situācija. Šajā medicīnas iestādē ārstējās vai arī tagad ārstējas liela daļa no visā Latvijā saslimušajiem. Turpina Elīna Upīte. Šī ir terapijas nodaļas virsmāsa, kura ikdienā strādā ar vīrusu skartiem pacientiem. Vienīgais, kas palīdz šajā darbā, ir kolēģi un ģimenes atbalsts. Sākumā bija diezgan grūti, bija jāpierod pie respiratoriem, jo ļoti grūti ir elpot. Jo zem parastām maskām ir grūti elpot, droši vien jūs tagad jūti. Jā. Bet zem respiratori ir vēl grūtāk. Tā kā liekas, ka jau brīžiem jau reizes galvāti nav tās kā, bet... Un ekipējumā, ja pilnā ekipējumā saģērbās, ir ļoti karsti. Viņa vēl fiziski jāstrādā, tad ir tā, ka slāpjam uguras, slāpjam mati. Grūti ir arī pacientiem, kuri palātās guļ vieni paši un pie viņiem personāls dodas tikai tad, kad ir nepieciešams veikt apskatu vai kādu medicīnisku procedūru. Radu un draugu apmeklējumi arī ir liegti. Atliek saziņa tikai pa tālruni. Ir grūti, es domāju, ka arī viņiem ir grūti, jo daudz ir diezgan ilgstoši nodeļā. Un tas tiešām... Jā, morāli varbūt ir nolaižās kādam, tās domas netika labas, jā. Mediķiem ir iespējama arī psiholoģiska palīdzība, taču to izmanto vien retais. Vienkārši nav laika vai spēka. Vidzemes slimnīcā ir arī liels skaits ar vīrusu inficēto darbinieku. Pašlaik pašizolācijā ir vairāk nekā 10 veselības aprūpes darbinieki. Ar slimnīcu jau dzīve nebeidzās, ir dzīve mājās ģimenē, ir ģimenes locekļi, kur strādā arī dažādās, varbūt paaugstinātās bīstamības zonās. Un iespējams, ka tas infekcijas, tas avots, tā saucamais epidemioloģiski, mums nav bijuši slimnīca. Mediķi Vidzemes slimnīcā saka, viņi grib atpūsties, viņiem vajag atslodzi, gan fizisku, gan morālu. Mēs jau pusotru mēnesi šos pozitīvos pacientus hospitalizējam un ārstējam slimnīcā, un jāsaka, mēs gribētu neliels brīdiens, lai mēs paspējam šos pacientus arī izārstēt. Vidzemes slimnīcas virzienā izskan arī dažādi pārmetumi, vai slimnīca spēja tikt galā un ātri reaģēt uz krīzes situācijām. Visi tātad pasākumi tika vērsti tātad uz to, lai pasargātu darbiniekus gan pacientus. Un es domāju, ka mēs ļoti veiksmīgi tikām ar to galā, un infekcijas šis uzliesmojums tika apturēts. Tomēr atklāts ir jautājums, vai slimnīcas vadība ātri un profesionāli tiek galā šajā krīzes laikā, un vai valstī nebūtu jānāk palīgāt pārgrušiem ārstiem un pāriem personālam. Elīna Upīte, Mārtiņš Balka, Vidzemes televīzija. Un ja par statistiku runājot, tādā aizvadītajā dienaktī vīrus konstatēts 11 cilvēkiem, no kuriem 3 nogādāti slimnīcā. Kopumā saslimušo skaits nav sasniedzis 1000, turklāt lielākā daļa no viņiem jau ir atveseļojušies. Jau rīt gaidāmas pārmaiņas. Pirmkārt varēsim šķērsot Baltijas valstu robežas, turklāt atjaunos ne tikai satiksmes plūsmu uz zemes, bet arī gaisa, jūras, autobusa un dzelzceļa pārvadājums uz Lietuvu un Igauniju. Tikmēr vienā no pierobežas tūmā esošām pilsētām, Bauskā, šopavasar slēgtas gandrīz visu banku filiāles.
Tas sevišķi apgrūtinoši ir senioriem, kuriem nav interneta vai prasmju darboties ar tehnoloģijām. Finanšu nozares asociācija gan sola, ka senioru ērtībām arī pēc krīzes tikšot saglabāta iespēja rēķinus apmaksāt zvanot ar telefonu. Turpina Zemgales reģionālā televīzija. Martā par filiāles slēgšanu Bauskā paziņoja Svedbanka, bet banka cita dēļ savu līdzinējo mājvietu zaudēja līdz ar tirdzniecības centra rekonstrukciju. Līdz šim gan tika solīts, ka darbība notiks citā vietā, tomēr COVID-19 laikā palielinājusies attālināto pakalpojumu izmantošana, kas arī līdzis pārdomāt. Maksājumus es esmu Martu samaksāju, tam nav nekādas nozīmes, kur tā banka atrodas. Tā kā man tas galīgi nesatrauc. Tomēr ne visiem padodas sarunas ar virtuālo konsultantu, ko internetā piedāvā visas bankas, un neredz senioriem nav arī pieejas internetam. Tad nekas cits neatliek, kā doties uz tuvāko filiāli, kas Bauščiniekiem ir Jelgavā. Tas ir nenormāli, ko mums ar mums cilvēkiem dara. Tas ir tiešām nenormāli. Mums bija nelaimes gadījums, un vajadzēja šo to uzzināt, un nav nekur iespējams. Man ir tik daudz gadu, ka es nekrāmējos ar bankām, jo es redzu, ka tie veci cilvēki, kāda nozīme, viņam jāņem cilvēks, veikalā atkal viņš tur nesaprot 10 reizes groza. Bausku pagaidām vēl nav pamatusi vienīgi SEB banka. COVID-19 laikā gan vizīte klātienē ir jāpiesaka, bet SEB internetbanka filiāles telpās ir brīvi pieejama. Reorganizācija SEB bankas filiālēs veikta 2018. Gadā un pagaidām Bauskā tā darbu turpināšot. Tas, kā mēs skatāmies uz filiāļu tīkla attīstību nākotnē, noteikti varētu būt saistīts ar to, kā vēl vairāk uzlabot sarežģītu jautājumu un konsultāciju risināšanu klātienē un kā tos vienkāršos ikdienas jautājumus, kurus var risināt attālināti, kā tos tiešām arī tādā veidā risināt. Finanšu nozares asociācija skaidro, ka pandēmijas laikā attālināto konsultāciju skaits visās bankās esot gandrīz dubultojies. Veiktais pētījums arī liecinot, ka aizvien vairāk modernās tehnoloģijas apgūst arī seniori. Pēc mārto datiem iedzīvotāja vecuma gada 60 gadiem viņam gandrīz 39% ir izdomājuši darīt lietas digitāli. Pirms tam tas pašas lietas viņi darīja nākot uz banku, nākot uz filiālam klātiem. Lielākie daļai, kur tomēr griežušies filiālais, vajadzēs apmaksāt rēķinus. Covid ierobežojuma laikā rasti iespēju to izdarīt internetbankā zvanot pa telefonu. Tas ir atkarīgs no tā, cik plaši viņš tiks izmantots un noteikti taisais komunālu maksājumu limitos. Es paredzu, ka šis pakalpojums varētu saglabāties. Banku slēgšana vai atvēršana konkrētās vietās izvērtē paši uzņēmumi. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Zemgales reģionālā televīzija. Latgalē no visiem Latvijas sociālajiem uzņēmumiem ir tikai divi. Kāpēc šāda situācija? Viens no tiem ir Ludzas amatnieku centrs, kas veic izglītojošu funkciju, gatavo tautas tērpus, kā arī nodot zināšanas un prasmes tālāk citiem. No Ludzas amatnieku centra turpina Latgales reģionālā televīzija. Ludzas amatnieku centrs ir viens no tikai diviem sociālajiem uzņēmumiem Latgales reģionā. Otrs atrodas Daugavpilī, kas sniedz turisma pakalpojumus cilvēkiem ar kustību traucējumiem. Kā atklāja Ludzas amatnieku centra vadītājs Ēriks Kondrāts, uzņēmuma darbība orientēta uz Latgales kultūras mantojuma saglabāšanu. Īpaša uzmanība veltīta tautastērpu izgatavošanai un izglītojošiem pasākumiem par pareizu to nēsāšanu. Rakstām sociālo uzņēmumu. Status īgošanai tū, ka tautotārps tomēr ir tautotārps, ir noteikti kanoni tautotārpu izgatavošanā. Nedrīkstētu pieļaut, ka mēs tautotārpu nosaucam par tautotārpu, ka jis izgatavots te ir no sintētisko materiāla. Un izšūmi veikti, piemēram, iz datorim, izmantoja datoru tehniku. Ludzas amatnieku centrā šobrīd strādā 3 darbinieki, kuru darinātie tautastērpi ir roku darbs. Tā kā tas ir laikietilpīgs process un bieži vien ar pasūtījumu apjomu tikt galā ir sarežģīti, uzņēmuma vadītājs iecerējis iesniegt granta pieteikumu pusautomātisko steļļu iegādei. Un pusautomātisko steļļis tūmēr dūt īspie, ja tas ir vītējis materiāls, tu tautotārpus izgatavot kaut cik tīvu, ievērojot uz tautotārpu izgatavošanas kanonus.
Ir tādā ziņā mēs tomēr paliekam kaut cik arī konkurētas pieejīgoki. Tu grantu var dabūt tur, kas ir sociāli uzņēmumi. Pēdējo divu gadu laikā Latvijā reģistrēti 100 sociālie uzņēmumi, kuru mērķis ir izsināt kādu sabiedrībai nozīmīgu problēmu. Lielākoties tie visi darbojas Rīgā vai pie Rīgā, turpretī reģionos aktivitāte ir neliela. No tiem 100 uzņēmumiem, kas mums pašreiz ir reģistrēti, Rīgā mums ir 58, un ir bijuši gadījumi, kad atsaka reģistrācija, tāpēc nav izpildītas visas prasības. Nu, un ir arī bijuši mums uzņēmumi, kas ir atteikušies no šī statusa, un tas status ir atcelts. Lai gan sociālie uzņēmumi kvalificējušies dažādās nozarēs, vispopulārākā joma ir darba integrācija. Tie ir tie uzņēmumi, kas nodarbina šos sociālās atstumtības riskam, pakļautos iedzīvotājus, un tā mums ir trešā daļa uzņēmumu. Bet, ja mēs skatāmies tos uzņēmumus, kas sniedz pakalpojumus dažādām sociālajām grupām, tad tur lielākā grupa mums ir izglītība. Ik gadu projekta atbalsts sociālajai uzņēmēji darbībai pārstāvi veic skaidrojošo darbu, lai uzsvērtu sociālo uzņēmumu nozīmību sabiedrības labā. Arī šī gada rudenī gaidām informatīvi semināri, lielāku uzmanību veltot sociālo uzņēmumu dibināšanai tieši reģionos. Beatrise Jakobsone, Ervis Gailums, Latgales reģionālā televīzija. Kārtējās pārmaiņas pašvaldību darbā. Šoreiz no amata gāsts Talsu novada mērs Dainis Karols no Latvijas Zemnieku Savienības. Kāds iemesls bija mēra gāšanai, stāsta Sanita Liepiņa. Pagājušajā vasarā Talsu novada domes priekšādātājiem izdevās noturēties amatā ar vienas balss pārsvaru. Šoreiz pieprasījumu par neusticības izteikšanu Dainim Karolam jau bija iesnieguši tie deputāti, kas iepriekš viņu atbalstīja. Kā iemeslu minot faktu, ka jau gandrīz gadu Talsu novadā nav izpilddirektora un nekomunicēšanu ar visiem deputātiem. Es uzskatu, ka tas ir visbūtiskākais deputātiem savā starpā runāt. Un runāt regulāri, nevis runāt domas sēdē, kad ir nonācis tik tā, ka jālēma pa kādu jautājumu, un tad mēs saprotam, ka viedokļi ir dažādi, un tad katrs cenšās izcelt savu viedokli, un ja tas viedoklis neizdodas tik labi izcelt, tad uz reizēm ir dažādas peripetijas, dažādas sarunas, teiksim, dažādi pārmetumi, gan kolēģiem, gan domas darbiniekiem. Jācenšās katrā gadījumā būs varbūt dzīvot nedaudz mierīgāk un daudz lietas izrunāt iepriekš. Astoņas partijas Talsu novadām savā starpā nespēja sadzīvot jau kopš vēlēšanām, un šajā sasaukumā no amata ir atstādināts jau otrais domas priekšādātājs. Turklāt abiem tika pārmestas komunikācijas problēmas, tāpēc Dainis Karols atzīst, ka izveidot vienotu komandu no 17 deputātiem nemaz neesot iespējams. Un kā mēs šeit dzirdam arī domsēdē, jo deputātā var nepatīkt visi deputāti, nu tu var iztiepties, nu, tur ir tā komunikācijas problēma vienmēr arī būs. Un mēs skatāmies arī uz priekšu, mēs redzam arī priekšvēlēšanas jau vēstums, ja, un ar to mums ir jārēķinās, un tas ir jāpieņem. Jautājums par jaunu Talsu novada domas priekšsēdētāju šodien pat netika skatīts. Tas varētu būt tuvāko divu nedēļu jautājums, bet tikmēr novadu vadīs Talsu novada domas priekšsēdētāja vietnieks. Man liekas, lai nedaudz dažas dienas nosēžas šīs dienas notikuma, un tad pie tā varam atgriezties runāt. Bet, protams, ļoti, ļoti svarīgi ir, vai mēs kā deputāti spēcim vienoties arī par izpilddirektoru. Jo tas ir ļoti būtiski, jo pašlaik, ja tā var teikt, izpildvarā iestājies tās neliels varas vakums ir. Atlaistais Talsu novada mērs atzīst, ka šodien ir dažādas sajūtas. Ir gandarījums par paveiktajiem darbiem, ir atvieglojums, ka nu būs laika zemes darbiem tēva mājās, bet reizē arī bažas, kā turpināsies iesāktie ārkārtējās situācijas darbi Talsu novadā. Krīze jau vēl turpināsies. Un tad ir tā nedrošība sajūta, kā tas darbs tiks izdarīts līdz galam. Novads bez domas priekšādātāja var strādāt divus mēnešus. Ja šajā laikā deputātiem neizdosies vienoties par jaunu mēru, tad jautājumu tālāk risinās vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija. Sanita Liepiņa, Ģirds Grenevičs, Talsu televīzija. Koru darbību pēc kultūras ministrijas noteiktā sanitārā protokola īstenot būs ļoti sarežģīti. Tā uzskata diriģente Irēna Zelča, kura norāda, ja korim ar 45 dalībniekiem starp dziedātājiem ir jābūt 3 metru distancē, tad mēģinājumam jānoīrē olimpiskais stadions. Situāciju plašāk skaidro Elīna Upīte.
Valsts akadēmiskā kora Latvija mākslinieciskais vadītājs un diriģents Māris Sirmais uzskata, ka noteiktais skaits 25 cilvēku ierobežojums var būt tikai risinājums kamerkorim. Lielākam sastāvam tas neder, tāpēc šis posms ir kā ielāps, lai process būtu, bet ilgstošs risinājums tas nav. Ja profesionāls cilvēks stāv 3 metru attālumā, ja, pat biežam, pat orķestrs, nu, iedomājieties, kā tas reāli var veidoties ansamblis vai vispār kaut kādu kopu saspēli, ja kopu sadziedāšanu, ja tajā brīdī tev ir tik milzīga, teiksim, atstarpa, vai, piemēram, kad ir tās attālums starp mani kā diriģentu un, piemēram, pēdējo rindu. Nu, iedomājieties, tie ir kaut kādi, nu, tur varbūt pa 20 metru attālums ir, ja? Un kad vai tie ir fiziski tā skaņa jau nedaudz nāk ar nokavēšanos. Arī Valmieras koru diriģente Irēne Zelči saka, ka koru darbs ir apdraudēts. Ja korim ar 45 dalībniekiem starp dziedātājiem ir jābūt 3 metru distancē, tad mēģinājumam jānoierē sporta stadions. Dziedātāji grib dziedāt. Tātad dziedāšana mēs visu laiku stāstiem, ka ļoti veselīgi. Nu, mīļie, nestāv bērni skolās, es uzlieku roku uz krūtīm, jo uz sirds, jo es zinu, es pati strādāju, nestāv rindā, lai dziedātu korī. Ierastās mēģinājuma skaņas vairāki 10 000 Latvijas kordziedātāju klātienē nav dzirdējuši vairāk nekā 2 mēnešus. Sabiedrībā ir bažas arī par dziesmu svētku tradīciju, lai pandēmija varētu būt iemesls šīs pilktā notikuma pastāvēšanai. Mēs pazaudēju to arodu, ja mēs varam diezgan ātri paskatāties, kā ir, teiksim, kaut kādi atsevišķi, kaut kādas jomas, kaut kādā tauta samatniecībā, ja, kas ir kaut kādā apstākļu pēc, attīstoties ar tehnoloģijām, attīstoties dažādām iespējām jaunām, vienkārši izūt kaut kādas tradīcijas. Tomēr epidemiologi uzskata, kora mēģinājumi nebūs droši līdz pat brīdim, kad kļūs pieejama vakcīna vai efektīva ārstēšana. To viņi skaidro ar faktu, ka forsēta izelpa no inficēta cilvēka mutes vīrusu izplat daudz straujāk. Dziedot šī plaušu ventilācija notiek intensīvāk, izelpa ir intensīvāk, un līdz ar to arī tas, ja ir šis vīrus kaut kur rīklē, paslēpies dagunā, tad viņš arī ar šo ielpu izelpu arī tālāk var aizlidot. Kā atzīst diriģentu un koru vadītāji, dziesmu svētki ir process, ko atrādam ik 5 gadi. Tas nav vienas dienas darbs, tas ir ikdienišķs iknedēļas darbs. Tie ir kordziedātāji, kuri šo tradīciju kopi kopā ar vadītājiem dienu no dienas. Elīna Upīte, Rēnis Žagriņš, Vidzemes televīzija. Un darbu atsāk arī Jelgavas bibliotēkas. Izrādās, tagad lasītāji daudz kārāk tver pēc grāmatām, un kas interesanti, pat pēc laikrakstiem un žurnāliem. Plašāk Zemgales reģionālās televīzijas reportāžā. Iejot bibliotekā, tagad ik vienu apmeklētāju sagaida darbinieki, kuri atgādina, ka pirms došanās tālāk ir jānodezinficē rokas un jāuzauk cimdiņi, kā arī jāpaņem numuriņš, lai nejauši nepārsniegtu pieļaujamo apmeklētāju skaitu vienlaikus. Tomēr tas lasītāju prieku nemazina. Nu, pietiek. Nebija iespējas izvēlēties grāmatas, nebija iespējas aprunāties ar bibliotekariem, nebija iespējams lasīt tava žurnālus. Pirmajā atvēršanas dienā Jelgavas pilsētas bibliotekās strādāja tikai abonements, bet kopš vakardienas bibliotekas apkalpo visus lasītājus un iespējams arī kļūt par jaunu lasītāju. Kopā divās dienās bija 200 lasītāju. Pirmā dienā 107, otrā bišķi mazāk. Tas salīdzinājumā ar parasto ritmu? Ar parasto ritmu mazāk, jo vidēji dienā bibliotēku apmeklē ap 200 lasītāju, tātad uz pusi mazāk. Bet es domāju, ka tas ir tikai laika jautājums, jo mēs tik daudz pateicības vārdus un laimīgus cilvēkus neesam redzējuši ļoti ilgu laiku, un arī mēs paši darbinieki ļoti esam noilgošies pēc mūsu lasītājiem. Zinām, ierobežojumi gan pastāv joprojām. Tā bibliotekāri vairs nepalīdzēs izvēlēties grāmatas no plauktiem, bet lasītavā izņemot studentus drīkstēs uzkavēties tikai pusstundu un pieejami nebūs arī laikraksti. Lasīt avīzes uz vietas mēs neesam uzdrošinājušies atļauti cilvēkiem, jo ir dažādi paradumi lasīšanas. Avīzes nav pieejamas un jaunos žurnālus mēs izsniedzam uz mājām. Tas arī ir tāds pirmreizējs notikums bibliotēku vēsturē. Izmaiņas apmeklētājus pagaidām sagaida arī informācijas centrā. No šeit no 7 datoriem strādā tikai 3, jo ir jāievēro 2 metru distance. Un arī laiks, es saprotu? Laiks ir samazināts no stundas uz pusstundu.
Tāpat jārēķinās, ka grāmatas pēc atgriešanas nonāks 7 dienu karantīnā, tāpēc var gadīties, ka meklēto nāksies gaidīt ilgāk. Pašlaik gan tiekot plānots, kā nepārkāpjot protokolu, norganizēt jauno grāmatu dienu un vismaz gada beigās svinīgi atzīmēt Jelgavas pilsētas bibliotēkas 100 gadi. Sandra Lētāne, Andris Pāns, Zemgales reģionālā televīzija. Ziņās tas šoreiz viss. Rīt stāstīsim jau par jauniem notikumiem, bet turpinājumā kā ierasts raidījums ikdiena. Labvakar, Tom! Kādi stāsti šoreiz raidījumā? Labvakar, skatītājs! Sveiks, Oskar! Man raidījumā ikdiena ir vesels krājums ar jauniem stāstiem. Runāsim par to, cik dārgi ir būt maluzvejniekam. Arī par to, kā iztērēt naudu un kādas izmaiņas tagad būs saistībā ar kāzu, bēru un reliģisku sanākšanu rīkošanu. Būtiska gaisa temperatūras paaugstināšanās Latvijā sāksies pēc nedēļas, kad gaisa temperatūra sasniegs pati 20-25 grādus. Tikmēr gan vēs un samērā lietains laiks, bet turpinājumā plašāk par laikapstākļiem tuvākajām dienām. Naktī vietām valsts teritorijā gaidām īslaicīgi nokrišņi, minimālā gaisa temperatūra +1, +3 grādi, piekrastē līdz pat +7 grādiem, vietām austrumu rajonos 0. Rītdienas laikā debesis apmākušās, daudz vietu lietus, vietām iespējama krusa un pērkons, maksimālā gaisa temperatūra rīta dienas stundās +9, +12 grādi. Bet brīvdienās gaisa temperatūra pakāpsies līdz maksimums 12 grādiem, joprojām vietām gaidāms lietus, krusa un pērkona negaidāms. Savukārt brīvdienu naktīs gaisa vietām austrumos atdzisīs līdz 0 grādiem, bet lielākajā daļā valsts teritorijas gaisa temperatūra robežās no +5 līdz +9 grādiem. Paldies, ka skatījāties! Lai jums patīkama atpūta kopā ar kanālu RTV, bet mēs tiekamies atkal rīt šajā pašā laikā. Uz tikšanos!